Kristijan, izpildījāt uzdevumu. 9 periodi un esat Milānas spēlēs. Jā. Ilgi gaidītais moments, ko gribējās pašam arī personīgi dabūt iegūt, lai zinām, ka mēs braucam. Tā ir tikai bišķi jāpagaida, jātrenējas un jāizbrauc un jāpareja, ko mēs varam pirādīt. Protams, jā, mēs zinām, ka nebūs viegla cīņa. Man personīgi tur pirmā mājiņa aizgāja greizi, bišķi neveiksmīgi, tad otrajā veiksmīgi uzspīdēja. Tāds sports, hokejs un beigās pats galvenais rezultāts un uzvaru muzejā šodien. Ko tu vari pateikt, ar ko izdevās Franciju nospiest, ka jau pēc diviem periodiem vairāk vai mazāk bija skaidrs, ka uzvara ir jūsu rokās? Es domāju, tas komandas gars, kas mums bija, mēs vienmēr viens otram palīdzējām, mēs palikām pie struktūras, pie sistēmas, ko mēs runājām. Iemetām ripa zonā, gājām uz priekšu, viens otram piespēlību metienī un jā, palīdzējām viens otram, tas arī viss. Mēs zinām, ka mēs esam laba komanda, kad mēs esam favorīti un mums ir jāuzvar. Jā, mēs darījām visu, ko mēs varējām, lai šeit ir uzvarēt. Pirmajā periodā vairākas minūtes iespiedāt viņu zonā, kopumā kontrolējāt spēli un izskatījās, ka soli vienmēr esat viņiem priekšā. Tik pārliecinošas sniegumus reti gadās, varbūt arī šādās izšķirošās spēlēs. Jā, un es domāju, lielākoties, mēs paši šaļi kopā. Tas ir tas, ko es gribētu izsākt kā komanda. Mēs spēlējām, mums nebija individuālā spēle tik svarīga šodien un vispār visu šo turnīru. Tā kā prieks, ka mēs visi sākā kopā aptuveni tā kā no bronzas laikiem. Ja? Un ļoti ceru, ka tīpaši te vairākiem čaļiem, kuriem ir bišku vecāki, ja? Es ceru, ka viņi arī aizbrauks uz Milānu kopā ar mums. Tiekamies Milānā! Tiekamies!